Jāni, prieks redzēt Latvijā. Ir sācies Rally Cross pasaules čempionāts, un tu tomēr kaut kad arī mājās paviesojies pavīd visām, ja? Jā, nu, pasaules čempionāts ir sācies apakaļ mājās. Tas sanāk iebraukt, pastīties, kā te izskatās, un... Pie šī spēkrata mēs arī nonāksim, bet ja runājam par sportu, tad mēs esam biķernieku šobrīd Rally Cross trases priekšpusē. Nu, ar šo trasi tev arī ir savas atmiņas jau izveidojušās. Jā, nu, arī stāvam īstenībā pirmajā pagriezienā. Nu, tāds šobrīd īsti viņu varbūt tā nevar saprast, kāds viņš ir, bet tie arī mēs vēl pirmo pagriezienu braucam un jā, patīkam vietu, kur atgriezties un atbraukt pastīties, kā tas izskatās. Mēs zinām, ka lielā mērā, lai sasniegtu augstus rezultātus visu darbu un arī autosportistu darbu pamatā, ir rūpīgs, regulārs treniņu darbs. Līdz ar to jautājums ir, vai pietiek ar to, ka tu kustini rokas, kājas un pedāļus brauc ar automašīnu vai treniņu, pamatā ir arī cits? Nē, nē, ir treniņi gan fiziskajā sporta zālē, atsevišķi vingrošana. Bet ir kaut kādas noteiktas jomas, spēks, izturība, lokanība, uz ko vairāk jāstrādā? Nu, principā vairāk, lai pats jūties labi, lai neesi noguris pēc sacensībām. Tāpat tā mums nav tikai jānobrauc tie pārdesmit, 30, 40 apļi, bet sanāk ikdienā staigāt tur uz vietas aptuveni 15-20 km katru gongu, tā kā nosanāk daudz kājām laiku pavadīt, nu, tas ir diezgan nogurdinoši, nu, un tāpēc to izturību visvairāk, ko trenēt, un reakcija. Nu, šeit ir savukārt Ford RS ielas modelis, kurš, nu, tā druska tā kā pāri ielas mašīna paceļās savos parametros, tā gribētos teikt, to šo pārvietojas ikdienā. Jā, nu, principā vienmēr, ka esmu Latvijā, es pārvietojos to mašīnu, kad es aizdoju projām uz sacensībām, tad atstāju viņu pie Forda. Jā. Tā ir treniņu daļa? Arī? Nē, pa ielu pārvietojas mierīgi, nu tad šādās situācijās, kad atbraucam, tad jā, nu 350 zirga spēki, tikpat ņūtonmetri, nedaudz vairāk. Iesēdin kādu blakām pa trasi izvizinu un cilvēkiem acis liels un nesaprot, kas notiek bez mazē, bet priekš ielas jauda pietiekam un es pat viņu godīgi sakot neizmantoju tā, pa ielu pārvietojoties bija pilnībā. Bet nu, gana runāt, jo šodien mēs atrodamies biķernieku kompleksā sporta bāzes trasē, kur, kā zināms, nav spēkā ceļu satiksmes noteikumi. Vai tu vēlies izbaudīt uzreiz jau to īsto Ford RS būtību? Kas ir Ford RS būtība? Jauda, pātrinājums, laba badāmība, vai tu tā mierīgāk pamazām iepazīt viņu vēlies? Jo, ja mēs sākam ar blīkšu, tad man tev ir viens pārsteigums, kas parastām ielas mašīnām īsti nav. Saki. Starta kontrola. O! Oh. Nav nekas sarežģīts. Pilna gāze. Ierobežotājs. Vai šī ir mašīna, ar kuru var braukt jebkurš? Šo mašīnu, principā, var braukt jebkurš, jo mašīnai ir dažādi regulējumi. Arī var ieprogrammēt atslēgu. Tā teikt, bērnu drošu, lai neliktu režīmā, kad mašīna sasniedz šos 350 zirga spēks maksimālo jaudu, bet tāpatam man, kā profesionālam autosportistam, ikdienā pat neprasās izmantot šādu režīmu un pa ielām pārvietojos tajā pašā pilsētas normālajā režīmā un var braukt gan kā es, kā varbūt netik normāls cilvēks, kuram ir vairāk tas benzīnas asinīs, bet arī es domāju, ka man vecmāmiņa un mamma būtu diezgan priecīgi arī pārvietoties ar šādu mašīnu. Tā kā, nu, ir gana dinamiska, nav bailes uz apzīšanam, kad, pieņemsim, jauda nepietiks. Un tajā pašā laikā 4x4 sistēma, kas ir pilnpiedziņa, ir diezgan droša, gan kā vasarā, kad lietus līst. Tajā pašā ziemā var pa lauku ceļiem diezgan droši pārvietoties. Ļoti cieta piekara! Jā, un īstenībā šobrīd esam uzlikuši sacensību piekari, tā kā, kas ir jāizmanto tikai trasē, ko arī pēc tam pa ielu braucot mierīgi var atslēgt. Vai šajā auto jaudas un saķeres dēļ nav upurēts komforts? Inženieri ļoti labi padomājuši par piekari, kas paredzētas ir gan ielas satiksmē lietot, gan arī aizbraucot uz trasi. Mašīna ir speciāla podziņa, kur mašīna visa paliek amortizātori cietāki. Un, nu, varētu teikt, ka tāds vairāk tā kā krateklīts parādās un tā saķerē ar ceļu lielāka. Ikdienā, protams, neprasās to pa Latvijas ceļiem izmantot, bet, nu, viņi ir atraduši to balansu, kā lai mašīnu padarītu tajā brīdī, kad viņi ir nepieciešami, lai viņi ir cietāko. Un ikdienas apstākļos lietojot ir diezgan komfortabli pārvietoties arī pielam. Tā kā, nu, un ir ļoti forša mašīna, gan kur var pabraukāties trasē, gan arī pa ielu mierīgi var pārvietoties. Un
Arī ziemā nav nevajag. Stāc, ja tu mierīgi braukt ar šo automobili, kā ir braukt ar šo automobili mierīgi? Nu tā, izslēdzam, ieslēdzam parasto Pabrauks normālo mierīgi. Režīmu. Sajūta, ka tā tikai tagad izslēdzās cietās atspersmes, braucam, mašīna salīdzinoši klusa. Tiešām? Tiešām? Nu, visu mierīgi braucam. Cik paredzama vai prognozējama ir šī auto pilnpiedziņas sistēma? Varētu teikt, ka nav viņa pārāk digitāla, bet tomēr var just kaut kādas vēsmas. To, ka ziemā trasē braucot ar šo sporta režīmu, ka diferenciāli nedod uzsilst. Un tā pilnpiedziņas sistēma varbūt nestrādā tik labi, kā varbūt, ja viņi ir tīri bez elektronikas palīgi ierīcēm, bet tajā pašā laikā bieži vien tieši palīdz uz pātrinājumi, kas nav mazsvarīgi sporta mašīnai un arī uz bremzišanos, kad tomēr tie elektroniskie diferenciāļi piepalīdz izbraukt ātrāk pagriezienu vai pātrināties no pagrieziena. Pie šīs mašīnas varbūt nedaudz ir jāpiešaujās, lai pilnvērtīgi izbaudītu tos ziemas priekus, bet jūs pēc tam varēsiet redzēt, ka griežot saulītes, burtiski pagriez stūru, atlaid rokas no stūras vaļā mašīnu, kontrolē ar gāzi un viss sanāk un viss izdodas. Tā kā diezgan viegli ir braukt ar viņu, ir sevišķi, tā teikt, nu, spēlējoties ziemā, taisot sanslīdes un varētu teikt, ka izpriecājoties trasē ar šādu veidu mašīnu ir diezgan viegli un pat tā, ka nav baigi jāiesvist. Ļoti labas bremzes arī mašīnai, tā kā, nu, var gan kā pilsētā, gan tā, ja vajag to dekst. Pasties, un kamera atpakaļ skatā. Jā, un pie tam ļoti labā kvalitātē. Ja mēs paņemam tādus tehniskos rādītājus, tad, nu, ja mašīnai 350 zirgaspēki un viņa pātrinās līdz 104,5 sekundēs, tad arī ir jābūt attiecīgām bremzēm. Un Fords, protams, inženieri ir padomājuši par to un pie labas saķeres un atbilstošām riepām un ceļas seguma mašīna stājas labāk nekā Subaru vai Evolūcija. Tiešām tā bremzēšana ir tas, kas varētu būt, ka man vairāk pārsteidz nekā pātrinājums. Ko vēl no šīs mašīnas ielas funkcijām tu esi izmantojis? Nu, tā ielas funkcijas, domāju, parastās ikdienas auto funkcijas. Man patīk šis. Vasarā, kad ir negribas varbūt to gaisa kondicionieru slēgt iekšā un kad ir diezgan atbilstoši laikapstākļi, tur varētu izdarīt lūka. Man tiešām patīk tāda veida. Tātad 10 baļu sistēmā es šai mašīnai dodu 8,5 balles. Jo ir vēl kur tiekties šādā modifikācijā, krēslu regulācija augstumā nav iespējama. Krēslu regulē tikai uz priekšu un atzelt un tur papakaļ, bet augstumu šādu veidu krēsliem nevar regulēt. Ir iespēja iegādāties mašīnu ar citu veidu krēsliem, kas ir daudz lielāk un regulējam ar augstumu, bet tie uzreiz nav tik sportiski. Un nu, tas braukšanas komforts trasē uzreiz daudz samazinās. Jauda pietiekami, varbūt man pašam prasītos, ka nav šie elektroniskie diferenciāļi, jo viņas var vairāk prognozēt un iemācīties un zināt, ko viņa dara katrā situācijā. Vēl var minēt arī par audio sistēmu, kas man ir ļoti svarīga. Ceru, kad es tālākos braucienus, ka gribas pagriezt skaļāku mūziku un pabaudīt tādu labu kvalitāti. Pārējais no tehniskām ziņām lietām tiešām mašīna ir patīkami forši pārvietoties. Varbūt to mūzika arī ir tā, ka bieži vien, nu, ja tu gribi paklausīties skaļāku mūziku, nu, tad aizbrauc mājās, ieslēdz to mūzikas centru un klausies tik skaļu vēlies. Bieži vien braucot vai pa sastrēgumiem, kur es vienkārši izslēdzu radio vai, nu, mūzikas sistēmu ārā un vienkārši klausos motora skaņā, un kas ir tiešām ļoti fantastiski.